tātad pēdējā priderā no tā krastiem, mēs bijām priderā. Priderīgs kaut kas lejā. Uzmanīgi, uzmanīgi. Ejam iekšā, ja tu esi tik apdaudzīties. Sarnies vēl to izdarīs, jo droši vien jāmūt. Tas ir viens. Otrs ūdeņi, kas tie ir lielie, tādā mazā bundulī, tie visi ir kopēji ūdeņi dzeramo. Bet droši, neprasiet man, viņu lietojiet, jā. Un bieži. Un tolēts tur Nu, nē, tur mežā ir interesantāk, ka tu mūs, bet puiši ir vienkārām, ne? Kudras? Lai tas zuba vairāk skatās. Nu, tas tā iet, tu mani izvērtas. Varbūt kāds jautājs kopējs, kas... Ziepīts būtu ļoti jauk, jā. Jā, es uzlikšu, to es nevaru izdrīt. Ļoti labi. Vēl kaut kas tāds. Paldies! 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 Paldies!